Balto stārķu Latvijā nav par daudz. To ir tik, cik dabu spēja uzturēt, uzsver ornitologi, kuri pētīs stārķus. Varam priecāties, šie putni ir indikators tam, ka ar Latvijas dabu no ekoloģijas viedokļa pagaidām viss vēl kārtībā. Par sveiteļu lielo skaitu gan pārāk nejūsmo elektrības piegādātāji, jo lielajiem putniem tika apmesties uz dzīvi tieši elektrības stabu galos, un tas nerad beidzas ar strāvas pārāvumiem. Stāsta Judīta Čunka. Tukuma novada kaķēnos ligzda uz vecās kūts ir jau vairāk nekā 35 gadus. Saimniece stāsta, ka ik pavasari apmetoties visticamāk viens un tas pats stārķu pāris, nekādas raizes svēteļi nesagādājot. Vajadzētu labot ēku, taču pagaidām naudas tāpat neesot. Mēs jau esam pieraduši, bet draugi atbrauc un priecājas un saka, nu jā, kad nav redzēts tāds liels putns un tik tuvu un paskat lidotājs un pāri, ja, un tā, tad mums tā arī, mēs tā sakam, jā, laikam jau, ka tas kaut kas īpašs tomēr ir. Ornitoloģe Māra Janaus slēž, milzīgā ligzda varētu svērt vairākus 100 kilogramu vai pat tonnu. Latvijā gan neviens nav svēris stārķu ligzdas, taču vācu literatūrā šādas ziņas ir atrodamas. Latvijā ligzdo 10 līdz 12 tūkstoši balto stārķu pāru, un putnu skaits palielinās. Nereti dzirdamas runas, ka stārķi jau esot par daudz. Ornitoloģe gan uzsver, stārķu ir tik, cik daba var uzturēt. Ja jūs mājās ir stārķis, ja viņam tur patīk, ja viņš tur daudzas gadus ir, tas nozīmē, ka viņam tur labi klājas, ka viņam ir daudz ko ēst. Ko nozīmē daudz ēst? Tas nozīmē, ka visa tā apkārtne ir pietiekoši auglīga. Ja? Tur ir gan kukaiņi, gan viss kaut kas cits, nu, un tā zeme tā tad ir auglīga. Bet šī ligzda savīta elektrības staba galā. Vēl kāds garāks zars vai stiprāks vējš un būs jāsauc elektromontieris. Ligzda var aizskart elektrības vadus. Pērn stārķi izraisījuši 1800 elektrolīniju bojājumus. Uz elektrības stabiem ligzdos 60 līdz 70% stārķu. Saskaitīts vairāk nekā 6600 ligzdu. Mēs ne viņiem necīnāmies, mēs mēģinām redzēt, kā šīs konstrukcijas arī veids ir savu veidu sadzīvošanu ar viņiem. Tur ir pamat metāliskā apakšā. Mēs velkam piekarkabeļus un veidojam citu, lai mēģinātu viņiem sadzīvot kopā draudzīgi. Lai gan iedzīvotāji pret to iebilst, daļu ligzdu katru gadu noņem, daļu līniju ierok zemē. Balsts atstājam lietotājiem izbūvēt kabellīnijas un lietotājiem ir iespēja šo balstu nopirkt savā īpašumā un pavisam stārķi paturēt. Jo problēma ir, šis balsts pieder akcijas sabiedrību Latnergo. Un cita tas balsts maksā? 3 lati. Lai turpinātu balto stārķu populācijas monitoringu, Latvenergo un Ornitoloģijas biedrība parakstījušas nodomu protokolu par sadarbību putnu aizsardzībā. Mums ir jātur roku uz pulse, un mūs interesē šajā gadījumā ne tikai baltais stārķis kā tāds, ja? Bet viņš ir kā indikators. Ja? Ja viņu ir daudz, tā tad arī dabā visi normāli puslīdz. Ja viņu skaits iet uz leju, tas nozīmē, ka ne tikai viņš iet uz leju, bet arī to viņa barības objekts. Tad visas vides stāvoklis kļūst sliktāks. Judīta Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.